Labdien! Jūs jau zināt, ka paskatoties pulkstenī ieraudzīsiet pareizu laiku. Un pareizs laiks ir laiks vīriem. Zobenu cirtiens, Saber Strike ir šīs vasaras lielākās mācības, kur Latvijas sadaļā piedalīsies 1700 karavīru un vairāk kā 130 tehnikas vienības no vairākām valstīm. Mācības atklāja 10. Un noslēdz 22. Jūnijā, tā kā ādažnieki un apkārtnes iedzīvotāji par tām noteikti zinās. Šobrīd jau noslēgušās Baltijas valstu gaisa atbalsta kontrolieru mācības, kurās piedalījās kaujas lidmašīnas no Eiropā izvietotajiem spēkiem. Un vēl, šajā raidījumā, runājot par karavīru hobijiem, stāstīsim par pirti. Jūnija vidū, viskarstākajā Latvijas gada laikā, notiks arī viskarstākās šīs vasaras militārās mācības Saber Strike. Lai gan vadošā valsts ir Igaunija, tomēr aktīvā fāze notiks Latvijā. Mēs uzņemsim 1700 karavīrus no vairākām valstīm, lai viņi ādažu poligonā varētu trenēties. Mums vienošanās ar ASV, kad viņas reizi gadā brauc un Baltijas valstīm palīdz organizēt šādas starptautiskas mācības ar mērķi trenēt Baltijas valstu karavīrus dalībai starptautiskajās misijās un tieši Saber Strike tas ir Afganistāna. Un svarīgas jau mums viņas ir tāda divu iemeslu pēc. Pirmkārt, ka tā ir Baltijas valstu sadarbība, un katru gadu viena no Baltijas valstīm šo mācību vadību uzņemās organizēt. Un mums atkal tāda ir iespēja, kad izmantojot amerikāņu pieredzi, amerikāņu atbalstu pie sevis organizēt un mācīties dalībai misijā. Kaujas atbalsta bataljonam kādu uzdevumu visā šajā? Kaujas atbalsta bataljons nav tieši iesaistīts kā vienība. Kaujas atbalsta bataljonam ir uzdevums palīdzēt organizēt, lai Latvijā tās mācības notiktu. Un tāpēc es kā komandieris esmu šo mācību lauka taktiskā vingrinājuma vadītājs un multinacionālā bataljona komandieris, kas ir kā koordinātājs, organizētājs no Latvijas puses. Vai Latvijai tas nav pārāk smagi, ja regulāri šīs mācības notiks katru gadu, teiksim, notiks Latvijā? Es neteiktu, ka smagi, bet izaicinājuši noteikti. Jo ir viens tas, ka tu esi atbildīgs par mācībām un tu viņas organizē, bet otrs ir, ka atbildīgais un organizētājs ir cits, bet praktiskā izpildē notiek pie cita. Un šogad tā arī ir, ka Igaunija ir oficiāli organizētāja valsts, viņiem ir oficiālais organizētāja valsts karoks, Bet lielākā daļa karavīru, 1700 karavīru aptuveni, būs šeit ādažos. Tā kā tas ir izaicinājums noteikti. Jā. Kādi būs mūsu uzdevumi, lai sagatavotu šos 1700 un izvietotu un saņemtu tehnikas un tā tālāk? Mācības ir pēc scenārija ir līdzīgas kā iepriekšējās, kas bija Saber Strike 2010. Un kad ādažu poligonā sešas dažādas rotas, viena no Igaunijas, viena no Lietuvas, divas no Latvijas un divas no Amerikas kopā saiet un izspēlē dažādus misijas scenārijus. Protams, poligons mums ir tik, cik nu viņš ir, bet viņš ir lielākais, kas ir Baltijas valstīs. Līdz ar to tāpēc Latvijai ir jāuzņemās šī lauka taktiskā vingrinājuma sadaļa un arī izvietošanās vai bāze. Mums ir visumā ierobežotas, lai mēs viņus uzņemtu, bet nu, mēs atrodam iespēju, pielāgojam šo infrastruktūru, un tā mēs jau otro gadu pēc kārtas to mēģināsim izdarīt. Karavīri bieži vien lieto šo vārdu izaicinājums, un ja mēs runājam par izaicinājumu, tad šajās mācībās, ko jūs pats sev uzskatāt, kurš būs tas posms? Nu, es teiktu, ka te ir divi izaicinājumi, ko es redzu. Pirmais, ko mēs tikko runājam, kad šos 1700 karavīrus noslogot ierobežotā teritorijā, kā ir ādažu poligons un bāzes infrastruktūra.
Un otrs ir šīs mācības, vai šajās mācībās pirmo reizi tiek izmantots tik liels gaisa atbalsts, kas ir, kura mērķis ir atbalstīt kājniekus misijas rajonā, lai nodrošinātu precīzu un pareizu gaisa atbalsta triecienu atbalstam kājniekiem. Jo tāds līdz šim nav bijis tāda apjoma un tādu, ar tādiem mērķiem, kā tas ir noteikti šogad. 29. un 30. maijā notika kārtējie NATO gaisa spēku pavēlniecības štāba Ramšteinā rīkotie treniņu lidojumu alianses gaisa telpā virs Baltijas valstīm. Šajās mācībās pirmo reizi izmantosim A-10 lidmašīnas ar kaujas munīciju. Tas vēl Latvijā nebūs bijis. Tā, principā, esam pamēģinājuši jau visu kaut ko. Plus šaujam ar mīnmetējiem vienlaicīgi gaisa kuģiem lidojot. Tas arī tiek darīts pirmo reizi, tikko dzirdējāt, izšāva. Ready. Fire. Un mīmetēji strādā uz mums, viņi marķē mērķus priekš lidmašīnām. Tā kā notiek, nu, kā lai saka, joint fires, jeb apvienotā uguns sistēma. Ejam uz nākošo līmeni. Vienlaikus Latvijā Ādažu poligonā notika arī apvienotais gaisa un sauzemes vingrinājums Baltijas valstu gaisa atbalsta kontrolieru apmācībai. Treniņu lidojumos izpildot virkni mācību uzdevumus, savas iemaņas Baltijas valstu gaisa telpas aizsardzībā pilnveidoja NATO ātrās reaģēšanas vienības iznīcinātāji MiG-29, un tās ir Polijas gaisa spēku lidmašīnas. To vienību gaisa patrulēšanas operāciju veikšanai ir izvietota aviācijas bāzē Šauļos Lietuvā. Iznīcinātāju MiG-29 piloti pilnveidoja iemaņas pārtvēršanas operāciju veikšanā, piespiežot nolaisties tuvākajā lidlaukā pretinieku lomā treniņu lidojumos iesaistītos divus Francijas gaisa spēku iznīcinātājus Mirage un divas ASV gaisa spēku tuvā gaisa atbalsta lidmašīnas A-10. Treniņu lidojumos savas iemaņas pilnveidoja arī meklēšanas un glābšanas vienība. Tik izspēlēts scenārijs, kā ar kārtas situācijā iznīcinātāji nomestā bruņojumu un katapultējušos pilotu meklēšanas un glābšanas operāciju veic Latvijas gaisa spēku aviācijas bāzes personāls ar helikopteru Mi-17. Savukārt Ādažu poligonā gaisa atbalsta kontrolieru grupas no Igaunijas, Latvijas un Lietuvas bruņotajiem spēkiem praktizējās izsaukt tuvo gaisa atbalstu, jo scenārijs paredzēja, ka notiek sadursmes ar pretinieku spēkiem uz zemes un gaisa atbalsta kontrolieru vadīja tā iznīcināšanas operāciju ar kaujas munīcijas pielietošanu. Gaisa atbalstu sniedza ne tikai Francijas Mirage 2000 un ASV lidmašīnas A-10, kas dislocētas Eiropā, bet arī Igaunijas gaisa spēku reaktīvā lidmašīna L-39 un Latvijas gaisa spēku aviācijas bāzes helikopters Mi-17. Šajās mācībās pirmo reizi ASV lidmašīnas A-10, kuras dažreiz jokojot sauc par džungļu pļaujmašīnu. Vietnams kara laikā tās tika plaši lietotas un uz to borta ir rotējoši ātršāvīgs 30 mm lielgabals. Ties munīcija kopš tiem laikiem ir krietni modernizējusies. Tad Ādažu poligonā pirmo reizi mūsu mācībās. Tās šāva ar kaujas munīciju. Gaisa atbalsta kontrolieru uzdevums bija koordinēt un vadīt uz mērķiem šo ugunu. Šeit ir mērķis. Jā, sliktie zēni. Tātad mēs no zemes lāzerējam šeit. Šaujam ar lāzeri. Bumba ir attiecīgi noteikts kods, pēc kura viņi vadās. Katrai bumbai tāds ir savādāks. Viņi programmē reāli uz zemes. Pilots atlido, viņš pasaka, kāds bumbai kods, čekojoties iekšā. Un mēs jau ievadam sistēmā šajā iekšā to lāzeru kodu. Tas nozīmē to, ja tiks nomest cita bumba, tad viņi neies uz to lāzeru. Katrai bumbai ir savs lāzeru kods, un līdz ar to mēs viņu pārslēdzam. Tad, ko mēs izdarām, ja, ir 10 grādi uz katru pusi drošības
zona, kurā nedrīkst ielaist lidmašīnu. Un tālāk jau ir 50 grādi uz abām pusēm, ja, kur viņu drīkst laist iekšā. Un šajā gadījumā JTX viņam iedeva šo drošo, ja, leņķi, kurā mēs to bumbu. Lidmašīna lido šeit, palaiž bumbu un viņa cik un mēs lāzerējam, tanī laikā lāzers spiežam un lāzers signāls sit pa to mērķi. Un bumba din. Un viss iet pa gaisu. Vienkārši, ne? Gaisa atbalsta kontrolieri pieņēma lēmumu parādīt mūsu raidījumā šo lāzeru, kas ir viens no veidiem, kā pilotam norādīt mērķi. Ok, vīri, tātad šitas ir GLTD, Ground Target Laser Designator. Tad šeit var skatoties, ja jūs tagad paskatīsieties iekšā. Jā, paskatāmies. Tad jūs redzat mērķi. Jā. Tad ar šo jā, notēmē uz mērķi. Normāli tā kā binokļiem iekšā jau var redzēt tur krustiņš, viss kārtībā. Un tad, kad pilots pasaka 10 sekundes, kad ir jāspiež poga, ja viņš pasaka, kad jāspiež poga, tad mēs sākam lāzerēt, un tad mēs vienkārši spiežam pogu un sakam laser on, lai lāzers ieslēgts. Un kamēr viņš saka terminate, izslēdz. Jā. Spiežam tik, viņš lāzerē pa mērķi, un bumba iet taisni tanī galā. Tādēļ, ka vingrinājumā iesaistītās lidmašīnas lidoja no dažādām Eiropā izvietotām bāzēm, tad gan to nokļūšanai virs Baltijas valstīm, gan mācību kaujas nodrošināšanai bija nepieciešami degvielas krājumi, kuru papildināšanu gaisā nodrošināja ASV gaisa spēku degvielas uzpildes lidmašīna KC-135 Stratotanker. Apvienotais gaisa un sauszemes vingrinājums ir vēl viens no alianses kopīgās aizsardzības piemēriem. Tas notika jau trešo reizi, lai pilnvērtīgi sagatavotu trī Baltijas valstu gaisa atbalstu kontrolierus dienestam starptautiskajā operācijā Afganistānā, kā arī paaugstinātu bruņoto spēku militārās spējas. 8 nācijas. Tieši tā, laikam viskrāsainākās mācības līdz šim. Kā es to izprotu? Es izprotu ļoti vienkārši. Mēs esam NATO, vienotā interešu, konkrēta militāro interešu grupa, kurai jābūt spējīgiem vienai otru atbalstīt. Lai mēs būtu gatavi tajai liktenīgai stundai, ir kopā jāmācās. Šajās mācībās tika demonstrētas NATO atbalsts, konkrēta ar aviāciju, trijām Baltijas valstīm, Latvijai, Igaunijai un Lietuvai, kuras gaisa kontrolieri arī veiksmi tika galā priekšā stādītiem uzdevumiem. Jau esam stāstījuši, ka jūnija vidū, viskarstākajā Latvijas gada laikā, notiks arī viskarstākās šīs vasaras militārās mācības – Saberstrike. Lai gan vadošā valsts ir Igaunija, tomēr aktīvā fāze notiks Latvijā, un mēs uzņemsim 1700 karavīrus no vairākām valstīm, lai viņi, Ādažu poligonā, varētu trenēties. Mācības oficiāli tiek atklātas 10. jūnijā, bet priekšdarbi jau rita pilnā sparā. Tie saistīti ar tehnikas saņemšanu. No Vācijas ienāk orientējoši 70 ASV tehnikas vienības. Ceļš ir tāds. Vācijā tās iekrauja tankeros, pa jūras ceļu nogādā līdz Ventspilī, tad pa dzelzceļu līdz Garkalnas stacijai un tad pa šoseju līdz Ādažiem. Pašai Ventspils ostai izskatās, ka problēma nav, jo viņi strādā ar dažādu veidu, gan civilo tehniku, gan ir jau liela pieredze ar darbam ar militāro tehniku. Tā kā mēs nodrošinām tikai atbalstu, tad speciāla, teiksim, tehnika mums nav vajadzīga. Kas ir interesanti, kad šīs dzelzceļa operācijas, tā kā mums Latvijā mēs savus bruņotos spēkus ar dzelzceļu netransportējam, tad
pārvietošanas koordinācijas centram tā ir laba iespēja trenēties, kā tam būtu jābūt. Un tā ir vienīgā iespēja pašlaik, kā trenēties dzelzceļa operācijām. No ASV puses mācībās tiks izmantotas 23 Striker tipa bruņumašīnas. Četras no tām piekdien atveda, jeb jokojot var teikt atlidināja. Viena no lielākajām transporta lidmašīnām pasaulē C-5, pat tiešo no Amerikas. Lietuvieši pa zemes ceļu atbrauks ar 30, bet igauņi ar 34 transporta vienībām. Bruņu mašīnām Striker lielākais iespējamais svars ir 35 tonnas, bet spiediens uz asi ir mazāks kā baļķvedējiem, kas brauc pa šosejām. Tā kā par Latvijas ceļiem varam nesatraukties. Atgādinām, ka mācības Cyberstrike notiks līdz 22. jūnijam. Turpinot sižetu ciklu par karavīru hobijiem, viens no tādiem ir arī pirts. Haralds Darguzis, Jānis Pavlovičs un Jānis Āboliņš jau daudzus gadus pēras. Arī es pats no jau kādus 15 gadus katru nedēļu eju pirtī, un tādēļ bija interesanti uzzināt viņu pirts knifus. Arī pats no viņiem dabūja četrocīgo pērienu, bet sarunu sākām sienot slotas. Ir tikai vasaras sākums. Šīs slotiņas nav glabāšanai, pat ne īstai pēršanai, bet smaržai un ierīvēšanai, jo tajās ir daudz dažādu derīgu vielu. Sarunas sākumā sakramentālais jautājums. Kā tad to darīt pareizi? Ja runā par pirts receptēm, kā tad pareizi iet, nu, vispareizākais ir mēreni sākumā un sevi ieklausīties. Ja? Un ja tu redzi, ka kāds sēž ļoti lielā karstumā, ir jāsaprot, ka viņš jau varbūt tas ļoti ilgas gadus to dara. Un pirts pieradums tas ir arī bieži vien jautā, kādā temperatūrā iet, kādā mitrumā iet. Sākotnē ir, varētu būt 65-70 grādi, ja, bet gadu gaitā tas būs riktīgi pamaz. Ja. Un tad tas mitrums, cik daudz garu dot, sauna piemēram, vai kā? Kad, nu? Nu, sauna ļoti atšķirās, protams, no latviešu tradicionālās pirts, ja, kad vai piemērs ir tās pašas saunas sacensības vai Latvijas pirtsmeistarības sacensības, kuras arī tiesājos, dabūju 6 stundas nosēdēt pērtuvē, tiesājot Latvijas, kas saka, pirtnieku uzstāšanos. Ja, tur pretī saunas čempionātā Somijā es 2 minūtes nosēdēju, bišķi vairāk par 2 minūtēm. Ja. Nu, faktiski cilvēkam tas ir diezgan ekstremāls pasākums. Ja. Kā tā viņi tur šausmīgi garu uzmet, ja bija sakuriņi? Tur ir tā, ir 120 grādi sākotnēji un tā mitrums ir 20%, ja, bet doties tas ir milzīgs. Ja, jo vēl jau, kā lai pasaka, visu nosaka arī akmens krāvuma daudzums attiecības pret telpu. Ja? Ja jums būs maza krāsniņa, maza akmentiņa, tad mitrums nebūs tik, kā saka, iespaidīgs. Ja?
tas, tā ietekme tik iespaidīga mitruma, kā piemēram jūs būs milzīgs akmeņu krāvums, ja? Jo tad tam akmeņiem ir spēja turēt to mitrumu gaisā ļoti daudz. Ja? Faktiski izpētot nelaimes gadījumu, kas notika Somijā, ja? Kad man acu priekšā cilvēks kas saka, aizgāja bojā, konstatēja ekspertīzi, ja, ka tur praktiski gaisa iekšā vairs nebija tajā pērtuvē. Ja. Viņi faktiski atradās vārošā tvaikā bez gaisa. Ja. Tas tomēr, ko vajag darīt, tas ir veidināt pirti, atļaut ienākt arī gaisam vārtu. Jā, veidināšana, tas ir obligāts pasākums pirtī, to cilvēki bieži vien aizmirst. Aizmirst ne tikai ierīkot veidināšanas lūkas, ja, bet arī veidināt starplaikos. Pirts neatdzesīs. Laba pirts, kur ir labi kurināta, ar labu siltumizolāciju, viņi neatdzesīs pa tām 10 minūtēm. Dažreiz jau tā saka, ka atver durvis, uzmet garu, lai viņš izrauj ārā visu, kas tur ir drusku arī sakrājies, aiztais ciet. To sākumā jādara obligāti, pirms pēršanās. Jo īpaši Haralds man to vienmēr atgādina obligāti, ja, kad tvaiku, slikto tvaiku izlaidi. Jā, to pirms pēršanās mēs obligāti daram, bet starplaikos tas arī jādara. Tas jau stāsts arī turpinās par akmeņiem. Ja, tieši tāpat tās akmeņas tur ir jāmaina. Es mainu akmeņas reiz pusgadā. Akmeņi elpo. Viņi elpo, lai viņi labāk elpot, lai būtu svaigāks tas pirts gars. Ļoti vienkārši. Varbūt tās kaut kāds skeptiķi pateiks, nu, ka tur Jānis ākstās. Ja jūs paņemiet to akmeni un iznesiet viņu ārā un pasmaržojiet, ja, kad viņš ir augstās stāvoklis. Viņš ir atbaidošs vienkārši. Ja. Protams, atkarībā no akmens kvalitātes, bet ar laiku pirts akmens drūp. Metot garu kopā ar tvaiku paceļas arī akmens putekļi, ko paroties ieelpo. Un tas ir pat kaitīgi mūsu veselībai. Tieši tā. Tas labs komentārs ir. Nē, nu, tur, teiksim, pēc tā akmens struktūras, ja, viņš ir porains. Un tās poras aizaug ciet ar laiku, ar netīrumiem, ar slotu tēju, visu kaut ko lai virsū uz akmeņiem. Principā es jau neko neļauju liet uz akmeņiem. Ūdens kvalitāte iespēja. Jā, tieši tā. Nu, lūk, un tās poras aizstās ciet, bet tā, kad akmens ir tīrs, porains, tas ūdens trāpa virsū uz karstu akmens un izsitās, kā saka, smalks tvaiks. Jā. Viņš ir patīkams, viņš ir viegli elpojams. Tvaiks struktūra atšķirās, jā. Vai ir tvaiks ar lieliem pilieniem jā. Vai tvaiks ar smalkiem pilieniem. Tāpēc jau arī vecmeistari jūs jau ziniet vienmēr, kad lai ūdeni arī tikai rasina virsū, neliek tur kausu vienā vietā, bet ne pa virsū, jo viņš būtu pēc iespējas lielāku virsmu nosakt. Tas ir tas iedēļ par to vieglo garu. Nu, jā. Jā. Vieglas gars bija. Gara kvalitāte vai struktūra? Nu, tā sīkie knifiņi, es domāju, katram viņi ir zināmi, savi. Drusiņi pagriezīšu vēl atpakaļ. Jūs visi esat karavīri ar armijas lietas saistīti cilvēki. Piemēram, ar ko jūs katrs esat nodarbojušies armijā? Sāksim no Haralda un tad... Dienas tiesāk speciālu uzdevumu vienībā turpināju. Zemesardze īsu laiku posmu un, teiksim, tad bija posmus jūras spēkos 7 gadi nu, un šobrīd apvienotajā štābā. Nu, par pirts lietām, teiksim, un viss, kas saistīts ar pirtim, te varbūt vairāk sasaistīt kopā tieši ar izdzīvošanu un tā tālāk, tas vairāk tā kā būtu bijis saistīts ar speciālu uzdevumu vienību, vai ne, teiksim, Nometnes, jā. Tā kā tev, Jāni? Nu, man līdzīgi kā Haraldam, jo mums tas stāsts sākotnēji kopējs. Mēs kopā nodienējam 5 gadus speciālas domu vienībā. Mums bija pakļautība obligātais dienests un, protams, kaut kādās ziemas nometnēs vajadzēja rīkot nu, ikdienišķas higiēnas procedūras. Ja. Vasarā varbūt aizveid nopeldies un arī okay, bet nu, ziemā to nevar darīt. Ja. Nu, ilglaicīga atzišana. Tieši tā. Nu, toreiz arī tad primitīvi mēģinājumi kaut ko darīt, un, bet tas palīdzēja un tas darbojās. Un, jāsaka, tāda lauka pirts ir, ko... Ok, tātad jums ir abiem liela pieredze speciāla. Tev, Jāni, kā nu, es esmu sācis gaisa spēkos dienēt, un praktiski lielāko daļu savu apzinīgā dienas laika es nodienēju arī gaisa spēkos, un tad man bija viens posms aizsardzības akadēmijā. Biju ar kadetiem tieši ar personāla sastāvu strādājuši šobrīd arī apvienotajā štābā. Šie trīs vīri izpēra arī mani. Sajūtas teicamas. Nedaudz par peršanās tehnoloģiju. Sākās, protams, ar sildīšanos un svaigu slotu smaržas ieelpošanu. Tad man viņi uztaisīja normālu peršanu, un, kad organisms apradas, trešais pēriens, kas ilga 15 minūtes.
Te ir četrrocīgi, dabūju pa muguru pamatīgi. Un izējot lidojumu sajūta drusku bija. No interesantajiem knifiem ir tāds, ka gulēju, protams, uz svaigu paparžu klājumu. Un, ka peršanās laikā pēc lielās karsēšanas uz muguras man uzlēja alu, labu alu. Tam nav jābūt augstam, bet ogļskābās gāzes burbulīši patīkam kņudina un arī atvēsina. Pirtniekiem ar speciālo uzdevumu vienības pieredzi un arī labu pirtnieku pieredzi pēc laika padomā ir nākamie stāsti par to, ko karavīram vai vienkārši cilvēkam pirts var dot labu. Tikai šim brīdim dabā iespējamais Jāņa Pavloviča ieteikums. Izmēģiniet ceriņu ziedu slotu. Tikai sāciet uzmanīgi, jo varbūt arī ļoti karsti. Bet pamēģiniet!